Eju 6 gadus, ārsts Manuels Belosilo kalpoja par ārstu misionāru Boejas 7. Dienas adventistu slimnīcā Āfrikas valstī Kamerūnā. Ārstam Belosilo un viņa sievai Elmai bija palikuši vien daži mēneši līdz kalpošanas termiņa beigām. Tie 6 gadi Boejā bija tikai daļa no 25 gadus ilgas misijas karjeras ārsta Belosilo dzīvē. Katru reizi, kad mēs lūdzām pēc palīdzības, viņš bija gatavs palīdzēt šim cilvēkam, palīdzēt šai slimnīcai. Viņš bija vienmēr nodevies ārsts. Ārsts Belosilo uzsāka savu karjeru Kalbejogas pilsētā un to turpināja Palavā, Filipīnās. Drīz vien, kad viņš tika atzīts par certificētu ģimenes ārstu, viņš un viņa ģimene pieņēma aicinājumu kalpot Āfrikā. 11 gadus viņi kalpoja Jukas adventistu slimnīcā attālā reģionā, kādus 990 km uz austrumiem no Lusakas, valsts galvaspilsētas. Kādu laiku viņš bija vienīgais ārsts slimnīcā, tādēļ strādāja teju visu laiku. Kalpošana bija Manuela un Elmas dzīvesveids. No Zambijas viņi pārcēlās uz Kanjas 7. Dienas adventistu slimnīcu Botsvanā. Tad nākamos 5 gadus viņi kalpoja Šieras memoriālajā slimnīcā Nepālā. No Nepāls viņi devās uz Āfriku, lai kalpotu Batori adventistu slimnīcā Kamerūnā, pirms došanās uz Boejas 7. Dienas adventistu slimnīcu 2014. Gadā. Neskatoties uz to, kur viņš kalpoja, ārsts Belosilo iedrošināja savus pacientus lasīt Bībeli, lai viņi būtu gatavi Jēzus drīzajai nākšanai. Turklāt viņš kalpoja kā draudzes vecākais un sabatskolas skolotājs, kā arī rīkoja dažādas evanģelizācijas programmas vairākās valstīs. 2020. Gada sākumā ārsts Belosilo saslima ar malāriju un vēlāk atklājās, ka viņam ir arī Covids. 2020. Gada 17. Jūnijā Belosilo aizmiga Jēzu. Viņš bija pirmais aktīvais starptautiskais misionārs 7. Dienas adventistu draudzē, kuru nāvējoši skāra pandēmija. Kā daudz adventistu misionāri, ārsts Belosilo kalpoja tālu no savas dzimtās zemes un ģimenes, jo viņš bija atsaucies Jēzus aicinājumam Es došos. Viņam ir divas meitas, kuras ir ārstes Palavanas adventistu slimnīcā, kā arī dēls laboratorijas zinātnieks. Kā jau mēs to zinām, Covid ir nogalinājis miljoniem, un mēs esam zaudējuši daudz adventistus un draudzes darbiniekus, mūsu misijas kolēģis. Kā ārsts Belosilo, šie nodevušies darbinieki veic savus pienākumus, nesot cerības vēsti mirstošai pasaulē, vēsti par Jēzus drīzo atgriešanos. Atcerēsimies, ka Dievs mūs atstāj uz zemes, lai mēs sastaptos ar vētrām un konfliktiem, lai spodrinātu kristīgu raksturu, lai mēs vēl labāk iepazītu Dievu, mūsu Tēvu un Kristu, mūsu vecāko brāli, un lai mēs darītu darbu tam Kungam, mantojot daudz dvēseles Kristumu. Lai ar priecīgu sirdi mēs dzirdētu šos vārdus, labi tu godīgais un uzticīgais kalps. Ieej sava Kunga priekā, līdz mēs tiekamies atkal tajā brīnišķīgajā dienā.